Krustpils pilī atklāta Jēkabpils biedrības Melnā muša 5 gadu jubilējai veltītā gleznu izstāde ar krāsainām dejām pret skumjām. Tajā būs apskatāmi 7 biedrības dalībnieču darbi. Tā autoras ir jēkabpilietes, kas mākslu nav apguvušas kā profesiju, bet regulāri tiekas, lai caur gleznošanu un dažādām citām mākslinieciskām aktivitātēm paustu savas iekšējās sajūtas, atraisītos un iegūtu jaunas prasmes, stāsta biedrības vadītāja Gita Cankale. Viņa vairākus gadus glezniecību apguvusi pie gleznotāja Kaspara Zariņa un vairākus gadus gleznošanas pamatiemaņas palīdz apgūt cilvēkiem, kuru profesija ar mākslu nav saistīta. Lai gan cilvēki darbnīcās vai nodarbībās daudzas lietas apgūst no nulles, Gita Cankale atzīst, ka visi dalībnieki ir pārsteigti, ko paši ir spējīgi paveikt, un ir bauda vērot, kā cilvēki ar aizrautību spēj darboties. Varbūt mēs vēl tik ļoti neesam izgājuši Latvijā un pasaulē, kā bijām sākotnēji cerējuši, bet vēl jau ir laiks. Bet man liekas, ka galvenais ir tas, ka mums izdevies ir iesaistīt sabiedrību radošā procesā, radošās darbošanās un piedalās neprofesionāli mākslinieki, un piedalās bērni, un piedalās ģimenes kopā, un piedalās darba kolēģi, un visi cilvēki ir iesaistīti, un man liekas, ka laimīgi. Biedrībā sākotnēji pulcējušies cilvēki, kurus vienojusi interese par mākslu, un 5 gadu laikā tā ar plašu atbalstītāju palīdzību rīkojusi dažādas radošās darbnīcas, zīmējuma konkursus bērniem, piemēram, kā Melnā muša sagaidīja jauno gadu, bet pirmais un līdz šim lielākais biedrības pasākums bija 2006. Gadā rīkotajā plenērā no Zemes debesīs, kura laikā skulptūras un vides objektus no kūdras darinājuši profesionāli mākslinieki, koktēlnieki, tekstilmākslinieki, kā arī citu profesiju pārstāvji. Savukārt vienā no atmiņā paliekošākajām radošajām darbnīcām no papīra masas tika veidoti un apgleznoti kaķi, kas vēlāk bija apskatāmi izstādē Marta kaķi. Biedrības Melnā muša 5 gadu jubilēja veltītā izstāde Krustpils pilī būs apskatāma vēl vairākas nedēļas.